Re! Viss ēters ir te! Neskatoties uz sirēnu skaņām un lidojošām raķetēm, Ļvivā visu pavasaru un vasaru notika Ukrainas Nacionālā akadēmiskā zēna kora mēģinājumi. Pēc divām ceļā pavadītām dienām kolektīvs ieradies Latvijā, kur par ziedojumiem sniegs vairākus koncertus. Pēc tam viņa koncertūra turpināsies arī citās Eiropas Savienības valstīs. Vienā no mēģinājumiem iesojās arī kolēģis Evalds Dukuls. Saule, labi sēdī mājā, tur, kur gali satiekas. Šis ir viens no galvenajiem dziesmu un dēju svētku skaņdarbiem. Ja nezini, ka puiši ir no Ukrainas, uzreiz nevar pateikt, ka latviešu valoda nav viņu dzimtā valoda. Latviešu valoda ir harmoniska un saprotama. Tā ir elastīga kā bumba. Mums vajadzēja nedaudz paspēlēties. Mūsu valodā tāda divskaņa nepastāv. Līdz ar to pie izrunas bija jāpiestrādā. Bet dziesmas melodija un valodas melodija bija saprotama. Koris Dudarik tika dibināts 1971. gadā, bet 1985. gadā tika dibināta pirmā kora skola Ukrainā. Kolektīvā dzied gan šīs skolas audzēkņi, gan profesionāli kordziedātāji. Uz Latviju viņi no Ļvivas braukuši divas dienas, taču neskatoties uz saspringto mēģinājumu un braucienu grafiku, laiks paliek arī atpūtai. Ļoti forši te. Mēs ieradāmies vakar vakarā un pavadījām šeit nakti. Viss ir ļoti forši. Man patīk Latvija. Tagad iesim peldēties jūrā. Tas ir viņu dzīvesveids. Viņi starp mēģinājumu spēlē futbolu, dara savas iecienītākās lietas. Tas ir viņu hobijs un dzīvesveids vienlaikus. Pa visiem gadiem Dudarik sniedza vairāk nekā 2500 koncertu Ukrainas un pasaules prestižākajās koncertzālēs. Bet šobrīd viņu koncertūras ir veids, kā atslēgties no kara briesmām un pabūt citos dzīves apstākļos. Neskatoties uz karu, viņi strādāja katru dienu. Viņi gatavojās ļoti cītīgi un ceru, ka Latvijas sabiedrība nenožēlos un novērtēs puišu ieguldījumu. Viņi mēģināja kara apstākļos, par spīti sirēnēm, par spīti raķetēm. Viņi slēpās pagrabos un tad atkal dziedāja. Tas bija ļoti vērtīgi un svarīgi. Kori varēs dzirdēt 27. jūlijā Vērmanas dārzā un 28. jūlijā Lielajā ģildē, kā arī dubultu evaņģēliski lutriskajā baznīcā. Evalds Dukuls, Ivans Arciems Kačerants, Latvijas.